pavisam ātri. Lūdzu, mēs esam, kā jūs visi redzat, mums visiem patīk dziedāt, un tā visa rezultātā mēs esam mazliet viņi jau zupa dziesa un tā tālāk, bet varbūt tās būsim veikli savās gaitās, gan pie tirgotājiem, pusdienas valdīsim rāmi, un pēc centīsimies būt atpakaļ 20 pāri priekas. Diviem, jā? Nu, kamēr mēs sanāksim, mēs ticamāk sāksim pusē, bet būtu 20 pāri diviem sākumā pulcēt.